Amorāla Level Up podkāstā šodien viesojas divas sievišķīgas un spēcīgas dāmas. Mamma un meita – Inese un Diāna Galantes. Inese ir latviešu operas dīva, Samartēm festivāla un Ineses Galantes fonda radītāja, bet to visu viņai palīdz īstenot meita – Diāna Galante, kura sevi ir pierādījusi kā profesionāla tēla veidotāja, producentu un mākslas direktora ar startautisku pieredzi. Šodien mēs runāsim par to, kā virzīties uz savu sapņu īstenošanu, atbildēsim uz jautājumu, ko darīt šaubu brīžos un noskaidrosim, kas ir tas, kas motivē un uztur dzirksti komandā. Jūs kopā izveidojāt Samartēm festivālu. Cik gads atpakaļ? Doma 20 gadu atpakaļ un īstenots 18 gadu atpakaļ. No, tātad, diemžēl, tie divi gadi. Tātad sapnis radās 20 gadus atpakaļ. Jā. Un sapņu īstenošanai vajadzēja... Kādu divi gadi. Mhm. Sievietei īstenot sapni grūtāk nekā vīrietim? Vieglāk vai tāpat? Es domāju, tas ir ļoti atkarīgs no rakstura. Ir dāmas ļoti tādas stingras iekšēji un koncentrētas un prot uzreiz visu salikt pa plauktiem. Ir dāmas diezgan romantiskas un varbūt vairāk tādas emocijas un skatuviska pieredze. Bet biznes un operas mākslinieks tomēr tas nevienmēr saiet kopā. Tas varbūt ļoti papildina viens otru. Varbūt arī laiku gaitā tu mācies. Un tas ir vislabākais variants. Galvenais mērķis, galvenais sapnis un viņu īstenot. Step by step, solis pa solim. Tā. Un tad tu jūti, ka tas būs, ka tas notiks. Ir atbalsts, ir cilvēki, kuri tevī tic. Dievin, mīl, palīdz. Es domāju, tas viss kopā ved uz pareizo ceļu. Ja tev ir tas mērķis, tā ideja, tad veidojās tas pareizais ceļš un pareizie cilvēki. Es lasīju intervijā, jūs kādā intervijā stāstījāt, ka ideja par šo festivālu radās tādēļ, ka braukojot apkārt pa pasauli, jūs redzējāt šādu tipu festivālus, uzstājāties, bet Latvijā tāds nebija. Jūs varbūt atceraties to klikšķa momentu, kā radās tieši tas sapnis? Mēs runājām ar Dianas tēti par šo lietu daudz. Es viņām stāstīju, kur un kā un tā tālāk, jo par visu pasauli piedalos visādos, teiksim, festivālos, kur publikas vismaz 18 tūkstoši vai 5 un tā tālāk, Los Angeles, Hollywood Bowl. Tas ir vienkārši kaut kas nereāls, tas pūlis, tu kā es nezinu, kā milzīgā sporta, nu, tas ir nereāli. Vispār to salīdzināt nevar ne ar ko. Un gan izrādes, gan koncertos un tā tālāk. Un tā, ka man visu laiku bija jābūt ar koferi ceļā. Un es izbraukāju praktiski visu pasauli. Tad, nu, tur, kur opera kā māksla ir, jā, augstā līmenī un vietā. Es atbraucu vienu gadu uz Latviju un apraudājos.
jo viss bija sabrucis Jūrmalā. Tas ir ap 2000. Gadu kaut kad. Jā, jā. Un tā bija svēta vieta priekš manis. Protams. Mani meloži. Tā bija vispār sapņu vieta. Bet jūs esat viena vai ir Diana līdz? Nē, tad es biju viena. Un bija jau meitiņa arī, bet vēl jauns skuķis un aizņemts ar savu profesiju, ar modi un ar fotogrāfi un visi tie lielākie žurnāli. Un viņai bija citi sapņi. Un es vienkārši nevarēju saprast, kā šī svētā vieta, tā koncertzāle, kur es visu savu jaunību pavadīju ar ģimeni un savu māsu un tā tālāk, un uz turieni tikt, tā bija, es nezinu, tā bija dāvana, jo brauca fantastiski. Slavenības no visas padomijas un no visas pasaules malām, un uz turieni tikt, tā bija problēma. Nu lūk, un pēkšņi viss apstājās. Bija kaut kāda tur popmuzika, kaut kāda tāda, kas mani, nu, galīgi neiedvesmoja priekš manis. Tas bija tas klasikas centrs, kur bija labākie pa īstām slavenības, kuras pēc tām piepildīja visu pasauli, un tā bija vienkārši krem de la krem, izcili mākslinieki. Un es vienkārši sapratu, ka kaut kas ir jāmaina. Kaut kas ir jādara. Tātad esot tur Jūrmalā uz vietas un redzot tieši tādu dzīvi tukšumu. Tukšumu. Jūs redzējāt, ka jūs varēsiet? Jā. Es sapratu, ka tas ir jāmaina. Ka tā nevar būt. Tā vieta ir pelnījusi to visu atpakaļ. Un tā, ka man ir ļoti daudz kolēģi un mākslinieki, kurus es dievinu un ar kuriem es kopā stāvēju uz skatuvēm un tā tālāk, es sapratu, ka tas ir tas ceļš. Bet kurā jāiet. Brīdī tad Diana parādās uz Diana, skatuvs viņu, Bondā festivālā? Viņa drusītiņa pastāstīs varbūt pati, kā tas viss notika un cik labprāt viņai... Es to saisinātu, to vienkārši to klātbūtni, jā, ne, to klātbūtni, tāpēc, ka mamma man paprasīja viņai palīdzēt, piepalīdzēt. Un es pateicu, ok, vienu gadu. Bet ko tajā laikā dari tu? Tātad? Es nodarbojos ar direction, ar modi, es producēju savu modi, es... strādāju ar vislabākajiem fotogrāfiem pasaulē, es ceļoju South Africa, Parīze, Cannes, Saint-Tropez, nu, patiešām, lai producēt smukākas bildes, smukākas vietas. Un tāpēc es varētu rakstīt grāmatu par ceļu, par tam The Best of Places. Un tad mamma man palūdza viņai palīdzēt, un es biju negatava, es nebiju gatava, tāpēc, ka es kaut ko tālu. Pēc 8 gadiem? Jā. Tas ir jau 10 gadus esmu kopā ar tevi. Jā, kopā ar mani. Jā, jūs patiešām, es nekad nedomāju, ka tas būs. Jo viņi teica uz vienu gadu. Uz vienu gadu. Es pabeigināšu. Droši vien jūs teicāt palīdzēt mazliet, drusciņu kaut ko. Idejas vispār nebija, cik palīdzēt, kā palīdzēt. Un tāpēc es mamu vienkārši neiesaisto nekur, kur ir patiešām atvert envelope, kaut kāds papīrs vai kaut kāds tāds dokuments vai kaut kāds lietas dokumentārs vai, kā tu pateikt, lietišķas. Jā, tāda. Nu, kaut kāda lietvedība, kāds organizēšanas, kaut kāds ļoti struktūrētas lietas. Tas tāpēc, ir... ka māksliniekam zvaiznī jābūt vienkārši atbrīvotai no visām tām lietām, kura ir back to the earth. Jā, tā drusku. Jā. Un mākslā jābūt uz skatuves, un
tad sākās patiešām tāda cīņa, tāpēc, ka es Latvijā nebiju vispār. Es biju katru gadu uz trijām dienām, lai redzētu festivālu. Un Novuču Lānu. Nedēļu. Nu, jā, bet dažas dienas. Jā. Un vispār jau laiku ir dzīve. Pa visu pasauli. Jā. Es Latvijā nebiju vispār. Jā, un kad es uzstājos Floridā, viņi atbrauca ar savu komandu, ar modelēm un fotogrāfiem un tā tālāk. Un tur mēs satikamies, un tas bija arī patīkams pārsteigums, varēja nobučoties un tā. Viņi bija ļoti aizņemti, ražo arī savu apģērbs, viņai bija sešas līnijas un tā tālāk. Tātad no manas puses lūgt viņai palīdzību un tā tālāk, nu tas bija diezgan... Un nekas nebija izrunāts, ka patiešām es biju uz augstu, ūdeni vienkārši tā, jā, un tagad vēl. Un tas notiek Floridā? Nē, tas notiek vienkārši, mamma pateica vienkārši pastāst, drusku, kā mēs satiekamies. Un tāpēc, ka es biju visu mūžu pa ceļām, mamma tā lai tā, mans bērnības, teiksim tā, un man producenti ir vectētiņš un vecmamiņa. Okay. Un tāpēc ļoti pateicīgi viņiem arī, un viņi palīdzēja mammai. Un kā es pateicīgi. Patiešām, un bez viņiem nebūtu fenomenāli. Un tad mamma man vienkārši palūdza, ok, tad sākam, un es neko nezināju ne par Latviju, kā cilvēki eksistē, funkcionē, un tā ļoti agri aizbrauca projām, jā. Un izauga Vācijā, un viņa man piedzima pirmā kursā, kad es dziedāju valsts eksāmenu, mūsu pirmā kursā mūsu akadēmijā. Es arī bijušais farmaceuts, bet... Pirmā kursā man Dianiņa sitās vēderā, un es dabūju savu teicumu perfektu atzīmi, un no tās dienas viņas liktenis bija lemts. Es un nezinu, kas bija lemts, bet kaut kā es šī... Un saistība ar mūziku un ar mākslu, tas... gribot, negribot, tas bija vienkārši iecerēts, ieplānots. Bet es biju vienmēr backstage'ā. Es nekad nebiju uz skatuves, un tas nebija man nekad vajadzīgi, tāpēc, ka man sev nevajag kaut ko prezentēt. No, es visu par mani zinu. Es zinu, ko es varu, ko es nevaru, un bija tā, ka man tas nebija vajadzīgi. Ir cilvēks skatos cilvēks, un ir cilvēks, kur viņš to veido, vai vienkārši tas ir mana ideja, tas ir mana doma, un tas man piepild. Man nav tas vajadzības vai tas raksturs iet uz skatu, un tas ir arī kā, kad festivāls beigās, tad katru gadu. Jā, iet ārā. Un jāiet ārā, un es pirmos gadus, es neiešu, kāpēc. Es visi zinu, ko es izdarīju, man nevajag nevienam kaut ko pierādīt. Tas ir, es sev visu pierādīju, un tas ir tas svarīgākais, ja? Un pārēj, nu, zinu, ka tas bija īstenots no Galants juniors, un tas ir no Galants mammas, ja? Un tāpēc, un tad Valters katru reizi, viņš spiež, Valters Krauze, kur ir ļoti daudz gadus ar mums, un tas bija mūsu tāds, tas ir mūsu cilvēks ar humoru, tas ir tāda, tā paša līnija, mums vajag tikai viens otru apskatīties, un tad mēs zinām, ok, uz to virzienu, jā, vai kaut ko tā. Un tad, un tas bija, un viņš man tā, tu iesi tagad uz skatu tagad, jā, un es, ok, nu tad iešu. Bet tas bija patiešām tā, ka man bija tas sākums bija ļoti grūts. Es pazaudīju 15 kilogramus, tāpēc, ka tas bija tāda dzemdība. Cilvēki, mentalitāte ir completely different, jā, Latvijā, kad tu dzīvo visu mūžu kaut kur. Un Vācija vai un visu laiku apkārt, jā. Daudz strādā Hollywoods zvaigznēm un tā tālāk. Mans labākais reklāmas menedžments. Ar Vogu un ar māksliniekiem. Jā, bet tas neko. Tad... Bet es domāju, ka liela cilvēka ir ļoti vienkārši. Jo lielā. Ļoti atraisīt un easy. Vienmēr. Un jebkurā valstī. Tā ir. Latvijai gāja. Jo tas bija pirmie soļi, nebija tik viegli. Tas bija viss jāmaina, viss no jauna. Cita domāšana. Izveidot ir ļoti liels izaicinājums. Un sievietai, manuprāt, vajag dubult spēku, jo vēl ir citas lomas, ko mēs gribam spēlēt. Mēs gribam būt. Man liekas, ka mūsu dāmas ir spējīgi uz visu. Stiprāka nekā. Man liekas, ka viņiem tik daudz dots, šis tas atņemts, bet ļoti daudz no Dieva un no tās dzīves.
ietrenēts, ka viņi var iet caur sienu un viņi panāk savu. Bet kāda būtu formula īstenot sapni? Iet uz priekšu. Mērķis, ticība, ka tu to spējīgs un pareizie cilvēki. Atrast pareizos cilvēkus. Man liekas, ka tas ir jebkurā lietā ļoti nosvara. Bet ticēt tam, ko tu dari, un saprast, ka uzreiz nekas nenotiek. Un ko darīt tajā šaubu brīdī? Tu ej, tev ir ticība, un tad kaut kādā brīdī, droši vien, ka jums arī lūzums notiek. Ko tad darīt? Atpūsties, pārdomāt, kur tava kļūda, ko tu dari varbūt nepareizi, vai nepareizi cilvēki. Tev jāiet varbūt drusītiņ ar lociņu apkārt, jāpiet tas stūris un ticēt tālāk, ka viss notiks. Ne šodien, bet rīt. Ja tev ir tas sapnis, tas mērķis, viņš dzīvo tevī. Bet atmest ar roku ir ļoti vienkārši. Jā. Bet kā zināt, kuru mērķi īstenot? Sapni īstenot? Ir tā, ka es jau atnācu, ka tā ideja un sapnis jau bija. Bet viņš bija tāds, viņš bija cits. Bija tie laiki, kur viss bija ļoti akademiski, ļoti smuki, ļoti vērtīgi, bet mēs esam cita pasaulē atnakuši. Pasaulē ir arī vizuāla, pasaulē ir kā tad ar saturu, tas ir pirmais, primārais, bet tam visam jābūt garšīgi. Un, tas bija patiešām ļoti big deal cilvēkus pievilkt un viņiem pastāstīt. Es sēdēju, es visu mūžu, kur es palīdzu mammai, es sēžu pie pulta, pie gaismas un skaņas pulta. Es nekad nesēdēju zālē. Es vienreiz man, kad es atbraucu manas meitenes komandā, tas arī ļoti, ļoti svarīgi. Man ir, mana kreisā roka ir Inete Dirnena, un tas ir patiešām cilvēks, uz kuru, kā es... Par paļauties sport, jā, ne, bet tas ir sportists. Cilvēks, kuram ir tā, tas gosts, tas stiprums, tā, patiešām tas iet uz to mērķi, un viņi patiešām domā tā paši kā mēs, vienkārši ar galvu augšā, un ja kaut kurš, jūs runājat par to, ka nu jā, un tad kaut kas nesakāt, ja viņa man ieveda Latviju vispār, ja viņa bija tas cilvēks, kur mums bija vienmēr tā, ka ir sliktais policists un labais policists. Citādāk pasaulē nestrādā, ja ir divatā. Un mūsu divatā, es esmu slikts policists, ir ok, ja? Un mamma ir tas labs policists. Un mums bija tā, ka viņa man vienkārši parādīja, kā tas Latvijā, kā tas funkcionē, kā cilvēki mentalitāte. Un viņi ir ļoti atšķirās. Viņi ir ļoti atšķirās no Vācijas vai kaut kā tā, kur es piedzimu. Viņi ir ļoti lietišķi, ļoti konkrēti. Viņiem nav vārda. Nē. Latviešiem? Vācijā. Jā. Tur kā to var izdarīt? Nē, neeksistē. To var panākt. Viss ir risinājums. Jā. Visam ir risinājums. Un tā ir arī jūsu attieksme? Vai tādu varētu jūs dot padomu arī citiem, ka tā ir, tas palīdz īstenot sapņus ikdienā? Ja mēs vienkārši dzirdam no kaut kur cilvēku, ok, nu nē, tas nebūs tā. Jā, nu kur tad, kur tad viņš mēs, atteica. Nu ko tad mums, nu vai mākslinieks, nu kur tad, saprotiet? Tur tas vispār neeksistē. Ir varbūt kāds spilgts atgadījums, kas nāk prātā, kur teica nē, un tad jūs izdarījāt tā, un tad bija. Bija sadarbības lietas, kur, ja tu par kaut ko runā, un tev ir tā ideja vai tā doma, tad es tagad neteikšu vārdus vienkārši, jā, tas zīmojas, bet tad bija tā, nu, galvenas kundze, Nu, kaut kā, nu, nē. Mums arī ir šatad nē, vai tas cilvēkam varbūt liekas, ka galanti visi pateica, nu, jā, un forši, un tā tālāk. Nu, ir dažādas situācijas, jā, bet tam jābūt jā.
Un to mēs mēģinām griezt, ja, un bija arī šāds situācijas, kad Kalns kundze, nu, tā varbūt nesanāk, tad ok, kas sanāk, kā mēs varam to make this turn, ja, kā mēs varam to izmainīt. Un, bet kas ir ļoti sāpīgi, ja, tas ir tāds, ka cilvēki kaut ko apsoļ, to es gan ne, jā, es to vispār nevaru. Es esmu cilvēks pateikts, izdarīts. Vārds ir, nu, tas ir kā signature, ja, tas ir paraksts. Un tas bija manas pirmās soļas, kur Latvijā man bija, un vācieši arī ir tādi. Pateiks, izrunāts, telefons nolikts, un viss, mēs parakstīsim, bet viss ir jau skaidrs, es paļaujos uz to vārdu. Un šeit bija tā, ka, jā, super, noteikti, jā, darīsim. Un, un pēc tam, nu kaut kā nesanās, man bija tagad dažas nedēļas tāds gadījums, kur es tad padomāju, bet kāpēc tad cilvēks pateica, jā. Nu, tas ir tā, tā ir tā jūtīga un sāpīga lieta, kur tu tad... Ka nevar tā simtprocentīgi uz vienu otru paļauties. Tā nav par, par visiem vispār nerunājumu. Tā tas nav. Nerunā, bet bieži. Gadās. Bet gadās. Un tas ir tā, un tur tā ir mani robeži, ir, nu, cilvēciski robeži, ja, kur man tad... Ja norunā, ja ir pateikts, tas ir kā... Ar pirkstu piespies. Simtprocentīgi tam tas jābūt. Un tā es mēģinu visu mūžu, ja ir apsolīts, tas izdarīts. Es varu zaudēt daudz ko citu. Jā, bija arī daudz interesantāku, vērtīgāku. Naudas ziņā vispār nerunāju. Bet ja mans vārds ir dots, es apsolīju, es to izpildu. Es, palasot jūsu intervijas, man radās iespējas, ka dabūt no jums šo vārdu, šo apsolījumu nav viegls uzdevums. Es domāju, ka... Ka jūs diezgan bieži teicāt, nē, tur nepiekritāt projektiem. Tā. Jā, ir tādi momenti, kur, jo es esmu ļoti kritiska, paškritiska, prasīga, man liekas, ka katra loma viņai piemīt savas prasības. Man ir tāds etalons galvā, kur man liekas, ka to var izdarīt viens cits labāk nekā es. Un kā šī, šī īpašība vai šī attieksme pret, pret dzīvi tagad festivālā, kā viņa iedzīvojas? Jo es domāju, sastādot festivālu programmu, strādājot kopā ar meitu, tas varētu būt diezgan liels izaicinājums. Kā ir īstenībā? Es gribēju vēl piebilst, ka katrai lomai jābūt pareiza balss pēc dabas, no Dieva. Un man ir sava skala, ko un kā es to redzu, kā mani mācīja savā laikā. Man negribas ķerties pie tā, kas varbūt neatbilst manām raksturām vai manai dabai. Ja tas skādē, tas var ienest, saprotiet, ir ļoti daudz dziedātāju, kur šodien vispār uz to neskatās. Ko piedāvā, to tik dzied. Samaksa ir, varbūt pat izdevās un tā tālāk. Bet es redzu, ar ko tas viss beidzās. Viņiem ir ļoti īs mūžs. Un tas ir priekš manis ļoti svarīgs moments. Un kā bijušam farmaceutam, visām ir jāatbilst, saprotiet, pēc miligramma. Tas var būt zāles, un ja druscītiņ vairāk, tā var būt inde. Un man gribējās dziedāt ilgi un dikti. Un lai balss būtu svaiga, nu, cik Dievs dod, un atbilstoša tam, ko es daru. Ar laiku es dziedāju daudz, varbūt, citas lomas un tā tālāk, bet visam jābūt laicīgi un īstā brīdī un pareizi, kā man tas liekas. Tas ir tāds paskaidrojums. Kā es to redzu. Tāpēc ne. Un tagad veidojot festivālu programmu,
Vai jūs šo pielietojat attiecībā arī izvēloties māksliniekus, veidojot repertuāru? Un... Noteikti, noteikti. Tas ir, man liekas, tas pamats jebkurām dziedātājiem, sevišķi jaunam. Jo viņš ir vēl ceļa sākumā un balss nevar pārslogot. Viņām jādzied tas, kas viņām piestāv. Ar laiku, kad jau viss stabilizēsies un viņš jau ir nobriedis cilvēks un mākslinieks, viņš var atļauties kaut ko pa labu, pa kreisi. Vairāk vai ne pavisam savu sāk darīt. Un pat ar labiem panākumiem. Tā mani mācīja un tā es to redzu. Jo tas ir dabas dāvana, tā ir tava daba, un viņu ir jāsaudzē. Jā, jālolo. Saprotiet. Un tas ir jāpieslēdz arī smadzenes. Nevar visu, kas liekas, Tas ir mans tāds uzskats. Bet tas ir arī par klasisko dziedāšanu. Jā, tas iet runa par klasiku. Bet ja ir tie citi mākslinieki, tad tam vajag vienkārši, lai viņi atstāja emocijas. Kad mēs lūkojam māksliniekus, tad ir patiešām tā, ka tehniski, ja viņš ir garlaicīgs, nav pievilcīgs, ja viņš ir vienkārši tehniskais, nekas nenotiek, viņš neatstās tas emocijas. Kāpēc bija dažas... Šarmu. Bet zini, kā tie kinieši mākslinieki, tie pianisti, visi paties, ka viņi ir tik tehniski, bija vēl 10 gadus atpakaļ, bet viņi neatstāja to. Viens otrs tagad atstāja. Ja, bet tagad laiki ir mainījušies, un mēs bijām arī, tad Laurenta, paldies mamai, ka viņa bija Laurenta van Dēliņu, tajā korona laikā, ka viņu piesaistīja un to pie klaviera, pie mūzikas, un mēs bijām viņas koncerta, un tā bija tā mazulītes no Ķīnas, tas bija vienreizīgi, viņa arī tik dinamiski, tik emocionāli spēlēja, laiki ir mainījušies, bet man liekas, ka vienīgais, kas ir ļoti svarīgi, ir tā emocija, kura paliek pēc. Un tāpēc es vienmēr sāku, mēs nepārdodam biļetes, mēs dāvinām emocijas. Ir patiešām tā. Un cilvēki runā pēc koncertiem ļoti, ļoti ilgu laiku. Tāpēc, ka tas paliek kaut kur kabatiņa, emocionāla kabatiņa. Un tāpēc arī tā programma arī šogad līdz šiem kritērijiem tiek izveidota. Ka gan mums visiem gribās svētku. Tie divi gadi, jā, viņi drusīti izjauca mūsu smadzenes un dzīvesveidu. Gribējās tagad, cik nu vien var pozitīvu noskaņu dabūt, tādu jautrumu, tādu optimismu, tādu atkal blakus dzirdēt un redzēt draugus, cilvēkus, skaisti, sakoptus un gatavus uzņemt. Un galvenais, ko mēs dāvinām, tas ir mūsu mākslinieki. Tās ir pozitīvas emocijas un tā vitālā šprice, kā es teicu. Tā injekcija, laimes injekcija. Lai ir tāds, nu vienkārši tās divas stundas, vienkārši aiziet kā kādreiz tas ir bijis. Un piepildu to cilvēku, lai vēl pēc tam kājas skrien un acis spīd un gribas smaidīt. Dvēseli. Un lai spārniņa aiz muguras. Optimismu. Jo tie nebija viegli tie gadi. Un vispār laiks ir tāds dīvains, tāpēc gribējās, lai tas tā būtu. Sakiet, mēs jūs arī redzēsim uz skatuves? Jā, es arī tur būšu. Vai mēs arī Diana redzēsim uz skatuves dienu? Būs jūs koncerts, mazā zāle, un tagad jau redzam, ka mums nebūs vietas vispār, un ir jau minusa listi, tāpēc, ka man ir tāds biļešu dievs, Ingmars, un viņam ir tāda, mēs izveidojam arī uz to laiku tā tabela, un mēs redzam jau uz priekšu, kā viss notiks, un kā būs tas piepildījums, un ir patiešām tā, ka
Nu, tev būs... Jā, un jauni talanti, jā. Ko mēs jau 8 gadus, pēdējo gadu bija online, bet tas notika. Kaut kas arī māksliniekiem, saprotiet, viņi aug, viņiem jāiet uz priekšu, viņi nevar gaidīt gadiem, kad tas viss atvērsies. Viņiem jāaug, viņiem ir jāiet uz priekšu. Un būs arī mūsu talanti jaunie, un būs mūsu jau iecienīti talanti. Un tas būs tāds skaists, es tā ļoti ceru, pārdzīvojums un tāda muzejs, kā es uzskatu, klasiskā māksla, tāda kāda lādīte, tāda pērlīte. Mums ir ļoti dažādi. Apropo muzejs. Jā. Man atnāca, man tik žēl, ka tā ideja atnāca tikai 2 nedēļas atpakaļ, bet ir tā, ka es meklēju vienmēr kaut ko tādu odziņu, kaut ko jaunu. Un 2 nedēļas atpakaļ runājot tā brainstormā, man atnāca ideja, man liekas, ka viņi ir nu, kaut kā žēl, ka tikai 2 nedēļas atpakaļ. Bet sadarboties ar mūsu burīgiem māksliniecem, ar Luīzu Avotiņu un ar Elitu Patmalnieci, un viņi būs tie, kuri mēs ar viņas bildēm mēs taisīsim dekorāciju. Mēs radīsim bildes un mūzika būs gan pirmajam atklāšanas koncertam ar Luīzu, mēs sāksim, atklāsim un ar Elitu būs tas temperamento balkānu un mūzika ar Šanteli, jā. Un lai tas patiešām... Balkānu un čigāņu un tādu, kur grūti nosēdēt vietā, kur kājas pašas sāk kustēties un tādu smeldzi un enerģiju. Mums to visiem vajag. Sakiet, vai jūs varat padalīties par aizskatuvi? Tagad saka, ka galvenā skatuve ir aizskatuvē. Kas tur īsti notiek? Pirms tāds, ka uz jūsu skatuves ir tik daudz enerģijas un iedvesmas, ko mākslinieki var dāvināt skatītājiem. Kas notiek tajā aizskatuvē? Tā, patīkšu. Kad es atbraucu, tāpēc, ka es no tas biznesa atbraucu, kur visiem ir laimīgs cilvēks, strādā tikai tad, kad viņš ir apkalpots. Tu vari strādāt ar prieku, ja tev patīk, ko tu dari, un mums visiem māksliniekiem patīk, ko viņi dari. Bet ja viens ir, kurš rūpējas par tevi, lai vispārējais funkcionē, tas ir tas pats, kā mājās ar mūsu bērniem. Ir patiešām tā, kā tie mākslinieki ir kā bērni. Un man ir vienmēr garšīgi, ne tikai uz skatuves, bet arī backstage'ā. Man ir vienmēr meitenes, kuri ir smaidoši, kuri palīdz. Tā, ja ir kaut kāds jautājums, un viņas ir vienmēr. Un es esmu vienmēr arī tur, un es daru ar visiem visu. Nav tā, ka es sēžu un delegēju un saku, jā, un tu tagad, tas nestrādā. Un tas ir tas pats, ko es saku, kad es sēžu pie pulta, ka tas ir mans produkts, tas ir mans bībīš. Un es nevaru vienkārši sēdēt un atstāt. Jau būs. Jā, tas nevar būt. Un ja tas ir tavs produkts, ja tas ir tava ideja, tas ir tavs bībīš, tad tu patiešām gribi, lai tiem pārējiem iet labi, lai viņi dar to, ko viņi var vislabāk darīt tālāk. Un tas ir arī ar mamiņu, tas ir patiešām tā, kā cilvēks, kurš ir uz skatuves, viņam viss, kas notiek apkārt, nedrīkst interesēt. Tāpēc, ka tā māksla, viņa tiek kilt ar cipariem, ar visko, bet bez tam nevaram iztikt. Jā, tas ir arī tāda lieta, un tāpēc es esmu slikts policists. Un, ar cipariem? Jā, un mamiņai viņa jābūt un jāspīd uz skatuves. Jā. Bet ir patiešām tā, ka cilvēkiem ir, un tie mākslinieki, kuri brauc atpakaļ pie mums, kuri ir ļoti pieprasīti no Latvijas publikas un prasa, kad jūs atlidosiet, kad jūs būsiet atkal, un tas ir arī klubs tas bija Lugas, par ko mēs runājam arī un ar mūsu publiku, un kad mēs rakstam un parakstam visu līgumus un tā tālāk, tad viņi tā, šīs pārts mums ir viena alga, mēs bijam tik ļoti forši uzņemti, ka tur neko to visu varam izņemt ārā, tas notiks labi, ja? Bet normāli ir patiešām tā, ka cilvēki iet punktu uz punktu un tā tālāk, un par visu, kas notiek backstage'ā.
Tāpēc, ka tas ir ļoti svarīgi, un cilvēki, tāpēc ir tie raideri, tāpēc ir viss tas punktu pēc punktu uzrakstīts, lai viņi var iet uz skatuvi un būt zvaigznes. Tāpēc ir tā, ka katram no viņiem, jā, no visa kā. Tāpēc viņiem visiem ir ļoti tāds menedžments, kurš ir kā tāds böse hund, tas ir nu, tāds striks policists, jā. Un tie mākslinieki patiešām viņi ir ļoti lielāka zvaigzne, jo brīvāk viņi ir iekšā. Un to es zinu gan no mans bilžu vai filmu vai modas pasākumiem, jo līga A ir vienmēr cilvēciska, ir vienmēr purvīga, kad viņš dod tev tādu sajūtu, ka draudzīgi, kad jūs esat no, šodien no rīta brokastis bija kopā, jā, nu tā. Un visi tie, kuram ir kaut kāds, viņam vajag kaut kam kaut ko pierādināt un tā tālāk. Pierādīt, jā, tad viņi visi ir komplikēti. Un tā dzīve tā kaut kā Jā, jo viņš krāpstās pa dzīvi un apmierināts varbūt ar daudz ko. Jā, viņam jāpierādināt. Tie, kas ir piepildīti, pieprasīti vai mīlēt un nesāt uz rokām, viņiem tas ir kā zivtiņu ūdenī. Saprotiet, viņi dalās. Atbrīvoti, viņi ir atbrīvoti. Viņi dara savu darbu, lietu. Viņi savu lietu, bet viņi arī strādā tik daudz, ka tas ir 24/7 vienmēr. Un dzīvo. Jā, viņi dzīvo ar to savu sapni, un tas ir tas, par ko es prātoju, ja šodien mēs tā kā pieskaramies tēmai īstenot sapni vai īstenot mērķi, tad vai gadījumā nav tā, ka brīdī, ka tu nolemi šo sapni es īstenošu, tev jāsaprot, ka tas būs 24/7. Jā. Ka iespējams, ka tu ievilks arī savu meitu tajā savu sapņa īstenošanā. Jā. Un varbūt arī vēl kādu savu ļoti tuvu cilvēku. Un jūs būsiet tur visi kopā. Jā. Mans vīrs pirmos gadus, kur bija patiešām viņš ņemēja to štekeru vienkārši trijos naktī un pateica, nu tagad stop. Zini kā, tāpēc, ka es patiešām, kad bērniņš bija piedzimuši Latvijā, es rakstīju tajā pašā dienā, kad es viņu saņēmu, līdz trījiem rakstīju mēlus, e-pastus. Viņa dzemdēja, runāja pa telefonu. Es runāju uz galdu pa telefonu. Un rakstīja visādas tur, nezinu, kas tur bija paredzēt. Un bija jubilējas festivāls, un man bija patiešām, tas bija tā, ka bija jāizdāt. Kāpēc? Kāds bija tā iekšējā sajūta? Kāpēc festivāls divas nedēļas? Pēc tam bija festivāls. Man nebija cits izējis, un tas bija patiešām summertime baby trīs nedēļas pirms. Un es nevarēju izlidot, lai viņu dzemt Vācijā, jā, un tad dzemdēt, mēs dzemdēt, jā, un tad bija vienkārši tā, ka man bija jāstrādā funkcionēt tālāk, un tas bija tāds... Triks, nereāls. Tas ir sievietes spēks. Jā, tas pats, ka es dzemdēju savu meitiņu, es noliku eksāmenu, viņa tur spēlēja futbolu, 8,5 mēneši. Un Šermene Heina Vāgner sēdē un Kārli Zariņš sēdē, ielika man labāko atzīvi, pilna zāle ar publiku. Neviens pat nepamanīja, nesaprata, jo bija diezgan maziņš vēders un vīra māte man iedeva savu samtu kaut kādu tur kleitu vai brunčas. Un tā tas gāja, un es skrēju pēc tam pabaro, ātri skrēju uz lekcijām, un tālāk nebija laika apstāties. Un tas kaut kādīgi, kamēr tu esi jauns, un tas viss ļoti patīk un vajag, aiziet. Bet kur ir modernais work-life balance? Es domāju, ka balance ir iekšējais, harmonija. Tu esi apmierināts un mīli, ko tu dari. Un gribi sasniegt kaut kādu līmeni, tev ir ne 24, bet 40 stundas dienā. Tu bet visu zini, var paspēt. Bet zini, kā ir tā, ka mans varētu būt gan tā, gan citādāk. Man ir tā, ka es redzu rezultātu, un tas ceļš ir vienalga. Es funkcionu tā. Jā. Es eju vienmēr uz to gala punktu, es redzu, es zinu, kad viņš būs, un tad es eju vienkārši tā, kā notiek, nu kā tam, tāpēc, ka ceļš viņš varbūt nav tāds, jā, viņš ir
tāds un tāds un tāds, tāds. Un, jā, un tāds, jā. Jā, un tas ir patiešām tā. Bet, un mēs varam visu, un mēs esam multitasking. Un vīrieši, tā ir tā atšķirība. Viņi var darīt vienu lietu. Labi, bet vienu. Un mums jā, bet mums tā nesanāca, tāpēc, ka mums ir nu, vienkārši tā daudz ir ģenētika, jā, un daudz funkcijas. Un, un man ir, piemēram, tā, ka man, es zinu, rezultātu, un tad es eju vienkārši. Tā. Bet kā atrast līdzsvaru starp sieviete, karjera, sieviete, mīļotā, sieviete, sieva, sieviete, mamma? Kā līdzsvaru? Tam jābūt pareizam cilvēkam blakus. Es domāju, ka nebūtu mans vīrs, tad es nekad neatbrauktu uz Latviju. Arī, kad mamma palūdza un tā tālāk, mēs jau bijām kopā, mēs jau ļoti sen esam kopā, un viņam bija viena alga, kur viņš nodarbojas geografiski. Bet ja viņš pateik, teiksim tā, nu zini, kā nu, uz gadu, un tas bija arī tā, ka uz gadu. Un nekad nekur ne, tas bija. Viņam ļoti patika Latvija. Jā, un tāpēc un kaut kā ar kompjūteru tu vari braukāt un strādāt, kur tu gribi. Tas tā, atbrīvo rokas. Mans partners, nu, viņām bija visu laiku jāgaida. Jā. Un tas nav vienmēr ļoti vienkārši un viegli. Ne visiem aiziet, tomēr 17 gadus tas, tas gāja krastā. Jo visu mūžu mana profesija bija pirmā vietā. Un tas nav visiem pa plecām. To ne katrs var izturēt. Bet es zinu, ka es kalpoju, es dzīvoju savu dzīvi. Un tas bija ne pirmā vietā, bet tā bija mana dzīve. Mans akvārijs. Vai katrs to tā var? Vai to vajag katram? Arī nedomāju. Katrām ir jāsaprot, kā, ko viņš liek pirmā, otrā, desmitā vietā. Bet nevar tajā pirmajā vietā būt gan tas mīļotais, gan tas darbs? Es domāju, ka vienā mūsu, jā, es domāju, ka redziet, 17 gadi, tas ir ilgi, tas turējās. Ne visi to var panest, cilvēki nogurst ar laiku. Un grib, lai ir mājās un tā tālāk. Kinderkiši. Jā. Jā, tomēr sieviete ir kaut kāda jau tāda tradicionāla loma. Bet... Mamma, sieva, mīļākā, pavāre un tā tālāk. Ir vīrieši, kuri var iztikt bez tā. Jā. Viņi arī ir ļoti aizņemti ar savu darbu un ar savu, teiksim, misiju. Tā ir misija. Saprotiet, vienām tas sanāk, vienām var būt grūtāk ar to sadzīvot. Tomēr mēs esam ļoti līdzīgi, bet drusku atšķirīgi. Gan viens no otra, gan kungi un dāmas. Ja vajadzētu mums kādai jaunai sievietei, kurai ir, piemēram, 20 gadi, man meita, 20 gadi, ja vajadzētu viņai iedot padomu, viņai garš dzīves ceļš priekšā, un viņai noteikti patīk strādāt, un es domāju, ka viņa arī veidos aizraujošu karjeru. Kādu varētu viņai iedot padomu, lai viņa varētu justies sievišķīgi arī piepildīta visās tajās lomās? Kā, ko mēs varētu viņai jaunai pateikt? Es no savas puses teiktu, tev jāatrod kaut kas tāds, kas tevi piepilda, uz visu mūžu, uz visu dzīvi. Ja tas neiznāk, varbūt pirmie gadi tu vēl tā īsti nesaproti, vajag pamēģināt to un šito. Un atradīs to, kas tevi piepildīs. Un kur tu jūties labāk nekā labāk viens labāk, cits, jā, pašā augšā. Un tu saproti, ka tas ir tavs vezums, ko vispār, kas nesver. Tas ir tava dzīve un mērķis. Ar to visu tev nāk spēks un muskuļi. Un tad tu visu var panākt.
Tas tā ir mana recepte. Darīt to, kas piepild un dod spēku un bez kā nevar dzīvot. Galvenais to atrast. Un arī tam vīrietim tu būsi ļoti pievilcīga. Jā. Ja, tāpēc, ka ja tu esi kaut kur neesi pārliecināta, ja tu esi vienkārši tāds, kā tu pateikt, vai atkarīga, līdz, jā, atkarīga no viņa. Un iesi līdz, un nebūs tā personība, uz kuru viņš arī skatīs un pateiks, wow, zvaigzne, jā, wow. Man blakus ir zvaigzne. Tikai tad tā ir tas balans. Tev pašā jābūt zvaigznī, patiešām. Un kā tā atrast cilvēku, kuram tā ķīmija sakrīt, kuram tas respekts to, ko tu dari, ir arī tāds wow. Tikai, ka tu esi pati. Personība. Jā, personība, tikai tad viss būs klāt. Veidojās. Tā ir mūsu doma, mana pieredze. Ir arī cilvēki, kuri negrib neko tādu. Būt ēnā un mājas saimniece. Un daudz tādas arī. Arī ok. Why not? Ja tā kungām tas patīk, ja tā meitene vai dāma ar to ir apmierināta un ir dārs vai bērni un tā tālāk, tu arī var piepildīt savu dzīvi. Ļoti, ļoti. Tur ir brīnišķīgs piepildījums. Jāsaprot, kā ar to. Vai tu vari? Ir cilvēki, kuri pēkšņi maina savu dzīvi. Saprotiet, viņiem liekas viss, pico bello, superīgi. Un tad vienu dienu kaut kas pietrūkst. Ir cilvēki, kuri mācās arī, kad viņiem ir pāri 40. Un tur ir milzīgs respekts. Cepure nost. Komforta zona. Jo dzīve nebeidzās. Noteiktā brīdī. Viņa iet, kamēr tu esi uz šīs zemes. Es pazīstu cilvēkus, kuri mācījās, kad viņiem bija pie 70. Vai par doktoru? Un tur ir cits acumirdzums, tur ir cita dzīves garša. Viņi neskatās pasē, viņiem tas neinteresē. Viņi ir jaunāki par jaunākiem. Tas ir jātaisnība. Saprotiet? Jā, tā liela lieta, es ļoti, ļoti piekrītu. Mācīties, attīstīt sevi, meklēt sevi, visu laiku meklēt sevi. Jo tik ļoti mainās tie ārēji apstākļi, visu laiku viss ir mainīgs. Un tu mainies līdzi. Un straujāk un straujāk. Tā ir. Ir viens no pēdējiem jautājumiem. Ir kāda viena lieta, ko jūs mainīt savā dzīvē? Es tagad domāju, vai pateikt to gadu. Zini, ka jā, to vienu gadu. Kaut kādu sīkumus var būt, bet lielās līnijās es domāju, ka nē. Jo vienmēr tev dzīve pienes uz to laiku pareizos cilvēkus, pareizu varbūt risinājumu. Tu domā, pagāja tie gadi, varbūt, varbūt, nu nē. Bet es saprotu, ka uz to laiku tas bija pareizi. Un es tā jūtu, es tā domāju, es arī mainos. Manas domas mainās, mani uzskati mainās, es daudz vairāk saprotu, varbūt hormoni, viss mainās, tas ir normāli. Tas ir, katra meitene var pastāstīt par sevi. Es domāju, ka mīlestība dod vienmēr tādu šāvienu un meitenēm to vajag. Par lomām, par... Nē. Es domāju, ka kaut kādas sīkumas, varbūt viens otrs cilvēks, varbūt uz to laiku viņš bija arī pareizais, bet vajadzēja kaut ko ātrāk varbūt pameklēt, ka tu redzi kaut ko, kas tevi neapmierina. Jo es diezgan tāda, kā lai es saku, pacietīga, bet nevienmēr...
cilvēks to redzot, viņš varbūt izlēžās pa daudz. Es runāju par kolēģiem vai un atļaujās varbūt vairāk. Un man nekad negribēja zaudēt cēlumu, eleganci. Negribējās tādu provinces ambrē, no kā es vienmēr mēģināju. Tāpēc arī uzvedībā negribās nolaisties un tā tālāk. Bet šeit tas ir jādara. Bet man to neprasījās, negribējās zaudēt sevi un tā tālāk. Varbūt sīkumiņi kaut kādi. Bet sava rakstura ir grūti mainīt un varbūt arī jāpaliek pie viņa. Man bija fenomenāla ģimene un viss bija tik daudz mīlestības ielikts un respekta pret citiem un dzīves prieka un tā, ko es daru, tad es domāju, ka ir kā ir, nav ko. Ko tu teiksi? Man liekas, ka ir tās lietas, kur ir kaut kas augšā, kas mums vada. Un ir tādas lietas, mēs mainām visu laiku, bet ir tā, kā man bija sapnis taisīt to un darīt to, ko es darīju no 13 gadiem. Man atnāca ļoti tā noguruši no pēc izrādes, un viņi man vienkārši ļauja viņu stilizēt vai kaut ko darīt. Un es biju bībīs, biju matus un visu, jā. Un viņi bija jau patiešām tik noguruši, un visu grimi bija tāda, jā, un bija vienkārši nost, un tad atkal. Un es zināju vienkārši, ka es gribu pārvērt, kā tas ir, cilvēks vienkārši mainīt to, ne tikai izskatu, bet to stilu imidžu kopē, vienkārši mainīt cilvēku un redzēt to rezultātu. Un man liekas, ka es tagad arī daru to pašu, bet no citas vienkārši viedokļa. Un lielāk apjomā. Jā. Jo iespējams, ka jūs mainat ne tikai ārējo imidžu, bet jūs daudz ārāk mainat iekšējo pasauli, atstājat nospiedumus katru gadu, no gada uz gadu ar vienu, jo 17 gadi, 17. būs 16. 16. Jā, jo divi gadi ir vienkārši izbrukuši. Jā, tas ir daudz. Tā ir jau tāda lieta. Un attēls tik mainījis, cik mēs esam kopā. Un patiešām jauni cilvēki atnāca un ir patiešām smuks cilvēks, kuram ir svarīgi būt kopā, atnākt ar mammu, ar draugiem. 3, 4, 5, tas ir tik paužas nāk. Bija moments, kad es tā, bet tas vai ir mana mammīte, vai mana vecmāmiņa ar vectētiņu, jūs vēl klausījās tur un es uz to rieģēju tikai ar prieku. Tā ir laime un nāk tagad mazbērni un mazbērni superīgi un katrs priekš sevis var atrast kaut ko. Un mēs esam ģimenes pasākums. Mēs gribām, lai būtu visi kopā. Lai nāk ar maziem bērniem. Nu, ne jau tādi bebīši, tādi viņiem grūti. Skolas vecuma bērniem. Tāpēc, ka es veidoju patiešām arī mazais piedzimuši festivālā, un viņš bija vienmēr no pirmas, otras gadus viņš vienmēr bija klāt. Un tāpēc ir patiešām, es redzu to atšķirību, kā maniem draugiem tas notiek. Un viņi tā, koncerti, vienalga kāda koncerta ar mazu, nu, es nezinu. Mūsējs, viņš negribēja iet prom, bija vēl 33 cilvēki viņas koncertā, un mums bija sarunāt, kā mēs viņš atspēlējas, un mēs ejam ne par ko. Mēs sēdējām 33 bērns, visas noklausījāmies. Tas bija kā konkurss mamā, jā. Tā ir patiešām, un viņš negribēja iet prom, un viņš palika to. Tas ir patiešām tā iekšējā kultūra, un milzīgs prieks, ka man bija, tas arī tā mūzika, tāpēc, ka es vispār negribēju spēlēt klavieru. Es biju piespiesta pie sienas, ka man vajag to darīt. Un visas skolotājas, viņi bija tā, viņam bija man jāuztur. Ne? Kaut kā tā, tāpēc, ka viņi nevarīja vienkārši pateikt, kā anti junior, nu, ir ok, tāpēc mammas dēļ, jā. Viņai ļoti laba dzirde.
Viņai ir viss dots no dabas. Tāpēc es varu mammai palīdzēt, ja tas nevarētu būt, ja es to nedabūtu no bērnības, to basic. To, kas ir mūzika, kas ir tā iekšējā kultūra, kas cilvēkam, bet es ar, esmu ļoti pateicīga. Cik izrādes viņa nosēdēja operā. Nodziedēja līdz. Jā, ar sākot jā, ar sviestmaizīt un ar ābolīt, sākot no sēžot vēderiņā un, un katru gadu. Un vecāki bija klāt, un bērns bija klāt, un visiem stāstīja, ka nesatraucieties lūdzu, mammīte nenomira, jo mēs vakarā brauksim mājās visi kopā. Nav jāuztraucās, ka, jo man visas lomas, kuras tikai nomirstu, mani nosit, mani nogalina, tur traģēdijas, jā. Un galvenais varonis, nu ko lai dara? Bet bērns pirmo reizi šausmīgi nobijās un tā tālāk, bet pēc tam jau bija tāds pieredums, visiem pasludin, visi jau bija apmierināti, smaidoši, sēdēja jau līdz asarām, nu tā, tā tas. Bet tas ir tas, ir patiešām, ka mēs gribam to, lai tas turpinās un lai tā iekšēja kultūra paliek un attīstās un man liekas, ka mums parādīja tie divi gadi, kas, kur nebija vispār nekas, nekas ka tas pietrūks cilvēkam. Mēs redzam mūsu bērniem, mēs redzam cilvēkiem globāli, ka tagad visi grib tikties, baudīt. Un kaut kā tā ir next level, ir patiešām next level. Un mums vienkārši jāiet līdz un izdomā kaut ko ar odziņu. Un tas ir patiešām mans princips apvienot to, kur, kas neapvienojams. Un dot gan, un māksla ir tik, mēs esam arī, pirms mēs esam arī māksla telpas, jā, un tas viss ir, tas ir arī ir māksla. Un man liekas, ka visu to apvienot, tas ir arī māksla. Un gaumīgi, lai tas nav par daudz, nav kičīgi un tā tālāk, un lai katram ir patiešām tā iedvesma, un kā mamma vienmēr saka, tā spārnes, jā, un next level, un next, tā, man liekas, ka mums visiem jāiet līdzi. Ja, un ja mēs to nedarīsim, tad visu laiku meklēt, ko var uzlabot, kā var vēl labāk, ko vēl apvienot, vēl, jā, vēl apvienot. Lai dāvinātu. Mēs saņemām tādu enerģiju no zāles, tādu mīlestības vilni. Un tā gribas piepildīt, lai cilvēkiem ir labi, lai viņi jūtās visi kā viena ģimene. Lai viņi jūtās apčubināti, izmasēta katra sirsniņa, redzams, ka viņš ir vienīgais pasaulē, ka viņu mīl, ka viņš ir vajadzīgs šī pasaulē. Tas ir tas galvenais – emocijas, pozitīvu piepildījumu. Bet zini, kā ne katram dota tā iespēja vai tas iekšējais, kad mamma iznāk uz skatu, tas ir vienreizīgi, vienalga, kur es arī biju, tas ne tikai dzintaros, jā, bet ir tā, ka viens cilvēks stāv uz skatuves un runā ar katru zālē, kur ir 5, 10 vai 20 tūkstoši, un tas ir vienkārši tāda, ne katram tas ir dots, ka tu runā ar katru zālē. Tur ir masu, tāpēc, ka tu stāvot uz skatuves, tu neredzi katru cilvēku, bet katrais tiek uzrunāts. Un ir patiešām tāda personīga saruna ar katru. Un tas ir tāda buča no augšas, man liekas, jā, tas ir tāds, tādi tas ir. Nav dots katru. Un tā tam ir jābūt. Kurš stāv uz skatuves. Jo katrs ir atnācis jaunas kurpes, jauna kleita. Uzfričējis, tāds sakārtots, tik saviļņots, gribās dāvanu no augšas. Un gribās nobučot katru, apmīļot katru. Tik skaisti. Paldies. Mēs noslēdzot, varbūt es varu lūgt jums vienu novēlējumu mūsu sievietēm. Lai ir grūti, vajag spēt, stipram būt un uzvarēt. No, labāki vārdi nav. No mūsu vecmamīs. Kā tas bija, mums tā dzīvo? Jā, vienkārši Raiņa kungs, mana omīte, mana mammīte to citē katru dienu. Patiešām. Tā viņa pati dzīvoja. Visiem buča, lai ir veselība un miers. Un tiksimies virs zemes. Uz tikšanos. Paldies.
Tādies. Tik skaisti. Tik skaisti. Vai man palika nepaprasīta lieta? Kas ir elegance? Kas ir elegance? Elegance, man liekas, tas ir nepadaudz, nepamaz. Mm-hmm. Tas ir kā rāmītis, kurš to cilvēku, to personību pasvītro un pasniedz kā uz paplātes. Mm. Un otrs, ko es gribēju pavaicāt, ir, kur ņemt spēku. Jo es domāju, kad es klausījos par dzīvi uz skatuves, es domāju, ka tur tik daudz atdodas enerģija. Mm. Tad, kad atnāk mājās, tad kā pēc tam es jau piepildīju? Mm. Pirmkārt, mēs arī dabonām to vilni atpakaļ. Tad man liekas laba grāmata, mūzika, labi cilvēki, pareizi. Jūra, mežs. Es domāju, kaut kāds iemīļots skaņdarbs, mazie, mīļie cilvēki, tas dzīvnieki, kaķis, suns, my God, tas piepilda un to tādu, saprotiet, tas noņem visas bažas, visu, tas ir personīgi priekš manis. Man liekas, ka man vajag vienkārši aizbraukt uz kaut kurienu. Man nomainīt tapetes, un tas ir... Jā, tāpēc, bet uz kurienu, uz pilsētu? Man ir patiešām tā, ka ir tā maiņa, tāpēc, ka ja tu esi tā komforta zonā, un vai tu esi atdevis ļoti daudz, ja, un mēs esam tā cilvēki, kuri dod daudz. Jā. Un man nav vienmēr vajadzīgs kaut ko saņemt atpakaļ, patiešām nav. Bet tāpēc, ka ja tu kaut ko dari, tad nekad negaidi kaut ko atpakaļ, tad tas vienmēr būs tā negatīvi, ja? Bet ar tiem cilvēkiem aizbraukt vai izbraukt, man vajag vienas naktas, ja? Vienu nakti, kaut kur būt, kur man patīk, un iedvesmoties. Latvijā tie ir dažas vietas, kukšu mēža, tas ir patieši vienas naktas, un esmu jauns cilvēks. Tur ir daudz, ko aizbrau, mūžas, fantastiskas. Maiņa, tapetes maiņa, un tad tev patiešām ir tā, ka ir tā, viss ir tā grey, black, nu, kaut kā tie ir patiešām tas stops, un tad, lai to stopu noformulēt vai noformēt, patiešām kā aizmirst. Tā kā aiztaisīts. Jā, nogriezt prom, tad vienkārši to tapetu maiņu un tad visā kas... Bet viena pati? Jā, ar mīļiem, ar mazo, ar vīru un ar draugiem. Un ir tā, ka ir ļoti daudz cilvēku, kuri atpušās, kad viņi ir paši vai kaut kā tā... Pa vienam, jā. Ne pa vienam, bet kaut kā tā... Izolēti. Jā, izolēti un tā tālāk. Man piepilda komunikācija ar cilvēkiem kopā un... ar draugiem, un jau vairāk, jau labāk. Man vīram vajag vienu dienu nedēļā, kad mēs nekam neesam sarunāti, ne ar vienu, jā. Nē, pie mums nesanāk. Tā vien, nē, nesanāk. Nav arī tā vien. Jo ap Dianu virzās pūļi, jo viņai tāds raksturs un tāda enerģētika, ka viņa visus, saprotiet, pielādē un... Man patīk iesūc tādu dzīves prieku un viss ripo un virzās pa īstām ļoti daudz cilvēku. Jā, bet... Un vienmēr bija vēl maziņa cilvēku centrā. Un man liekas, ka tas ir kaut kā perpetu mobili, bet skaidrs, ka vajag kaut kādu lādiņu un arī pauzīti. Bet... Tagad arī vairāk. To tad sajūta ir patiešām tā, ka ja ir ļoti daudz, un tu ļoti daudz dod. Nu, es kā, nu, neteiksim ar vecam, bet patiešām nē. Tas, jā, bet ir patiešām, ka tu dod ļoti daudz, tad ir kaut kā robeža. Es runāju ar tādu gudrinieci no Latvijas. Viņa man ļoti kaut kā iedvesmoja. Un ļoti kaut kā pateica lietas, par kurām es nezināju. Okay. Tiešām, kad mana vecmāmiņa, kur viņa bija mūsu producents, un viņa bija tāds pavadonis, un viņa bija prezidents mūsu ģimene, kad viņa aizgāja,
Un es biju tiešām, tāpēc, ka tas bija tāds... Lūzums. Jā, lūzums, un tas bija caurums, tas bija patiešām tāds jūzīgs. Kritums, jā, tas bija tā, nebija pēkšņi, bet bija pēkšņi, jā, bija tāds vau. Wow. Un viņi man pateica, ka zini, kā, ja cilvēks, kurš tev ir tik svarīgs iet, tad viņš tev nosūtīs messengeru, tad viņš tev dobučos savu elpu. Un tad atnāca trīs nedēļas vēlāk, es saņemu ziņu, ka es uzzināju, ka es esmu stāvokļi. Un es par to nekad nezināju, ka ir tā, ka tā, ka viens ņems un ar otru roku dot, jā, vai citādāk, diemžēl. Un tagad es pēc mūsu sarunas, es to patiešām redzu, ka tā tā ir. Un viņi man arī pateica, ka, zini kā, rezervē sev. Es, nu, tāpēc, ka viņi redzēja, ka es dodu un dodu un nav limita un nervu spekeči, un tad man tā nervu spekeči ir tāds, nu, grandios tāds kaučuks. Un viņi tad arī pateica, zini, kā sargā sev. To sev būs vajadzīga ilgāk nekā citiem. Un es arī, un no tas moments es arī pateicu, ok, check, saprotu, tā ir. Un piefiksēt. Un tas... Bet tas labs padoms, jā, es domāju, šiem tad ļoti uzņemīgajiem cilvēkiem. Jo citiem ir jāmācās skriet, un citiem ir jāmācās neskriet. Katram savs uzdevums. Jā. Citiem jāmācās nededzināt sevi līdz galam. Citiem savukārt atkal, nu, tā kā iedot sev. Jā. Strāvu drusītiņ, jā. Jā. Bet paldies jums liels par to, ko jūs darat. Lieliski, absolūti lieliski. Un saruna bija ļoti forša. Es ceru, ka mūsu meitenēm, mūsu auditoriem būs forša un noderīga. Thank you.